Biežāk pacienti griežās ar tetovējumiem, kas ir veidojušies pašu izvēlētā ceļā. Ja, tātad cilvēks ir devies uz tetovēšanas salonu, veidojis šo tetovējumu kaut kādā dzīves periodā. Un pēc laika tas vairs nav vajadzīgs. Ja, un cilvēks domā tagad atbrīvoties no tā. Kosmētiskie tetovējumi, pārsvarā tās ir uz acis, lūpas, un diemžēl nevienmēr šis krāsojums ir veiksmīgs. Vai ir asimetriskas uzacis, ja, vai šī krāsa neatbilst. Artificiālie tetovējumi jeb traumatiskie. Ko tas nozīmē? Pacients ir neveiksmīgi nokritis vai riteņbraucējs nokritis uz asfalta. Ir bijuši pacienti, kas ir paslīdējuši uz ceļa un, teiksim, ir novrāzums oglēs. Un šīs krāsvielas, šīs daļiņas iekļūst tādā. Un atstāja paliekošas tādas pigmentācijas pēdas. Un, diemžēl, arī tie nav estētiski vai patīkami, ja tas redzamā vietā uz rokām vai uz sejas. Un tad ir iespēja arī atbrīvoties no šādām krāsvielām. Mēs ievācam informāciju, cik ilgi ir šis tetovējums, kādā veidā ir iegūts, ja, vai tas ir amatieru tetovējums, vai tas ir salonā. Ir noteikti atšķirības, vai ir krāsots ar roku vai ar šiem aparātiem, jo tad šie tetovējumi ir vienmērīgāk ievadīti ādā un noteikti izņemšana prasa mazāk laika un mazāk sāpju, ja, jo procedūra noteikti, kad ir sāpīga. Ir dažādi tetovējumu veidi un ne visi pakļaujās šī lāzera likvidēšanai. Vislabāk tiek likvidēti tumšie tetovējumi, melnie, pelēkie, zilie. Varbūt ir nelielas grūtības ar zaļajiem, zaļo krāsu, bet arī to ir iespējams pamazām likvidēt. Ar jaunākām tehnoloģijām ir iespējams veiksmīgi likvidēt arī sarkano krāsu un brūno. Un iespējams arī likvidēt oranžas krāsas tetovējumus. Ar ko noteikti ir problēmas, tā ir dzeltenā krāsa un tā saucamie luminiscējošie tetovējumi, ja, kas ir moderni arī kļuvuši, bet tiemžēl ar šādu veidu krāsvielām patreiz mūsu apertūra vēl netiek galā. Pirms procedūras ir aplikācija, kas veic anestēziju, jo procedūra tomēr ir nedaudz sāpīga. Atsāpināšanu mēs veicam ar lidokaīna krēmu. Krāsa tiek sašķelta sīkos gabaliņos un tiek izvadīta no mūsu organisma ar mūsu limfātiskās sistēmas palīdzību. Ja? Tas nozīmē, ka ļoti neliela daļa aiziet prom ar krevelīti, kas veidojas pēc lāzera procedūras, bet lielākā daļa tiek izvadīta caur imūnā sistēmas palīdzību, caur limfātiskiem ceļiem. Pēc procedūras apmēram nedēļu ir neliela krevelīte, ir dažādi kopšanas ieteikumi, noteikti nevajag apmeklēt pirti, basēnu, bet parasti šīs brūces ātri sadzīst. Procedūras ir jāatkārto ik pēc 8 nedēļām, bet tas nenozīmē, ka šajā starplaikā nekas nenotiek. Krāsa tiek izvadīta, ja, mūsu šūniņas, mūsu limfātiskā sistēma turpina darboties un tetovējums noteikti kļūst gaišāks arī šajā starplaikā. Lai mēs atbrīvotos no tetovējuma, ir jāņem vērā vairāki faktori. Mums ir noteikti jārēķinās ar to, ka, ja mēs veidojam tetovējumu, tā ir viena reize vai divas, savukārt izņemšana prasa daudzas reizes un pacietību.